Ir pagājuši aptuveni 2 mēneši, kopš noslēdzās labdarības maratons Dod 5, kur atgādināšu naudu vācām riskam pakļautiem jauniešiem. Šodien esam pie organizācijām, lai skaidrotu, kā šie līdzekļi tiek tērēti un kādas ir jauniešu vajadzības. Interese ir diezgan liela. Ir jau man jaunieši sastājušies rindā, ir dažādas vajadzības, un mēs jau esam sniegušo palīdzību, kad ir psihologi pirmie atmaksāti. Sniegtas arī dažādas sadzīves preces un pārtika. Krīzes palīdzība tiem, kas pa nakti palikuši uz ielas. Līdz ar Dod 5 noslēgumu biedrība saņēmusi daudz e-pastu no pašiem jauniešiem un zvanus no sociālajiem dienestiem, kuru redzeslokā nonākuši riska pusaudži. Ir jau 3 jauniešiem palīdzēts un tā vairāk stāv rindā. Tad tiem ir šīs nedēļas laikā jau arī tā palīdzība tiek sniegta. Mēs centīsimies viņu izlietot pēc iespējas labāk un lai vairāk jauniešiem šī palīdzība tiktu sniegta. Šobrīd esam saņēmuši vairāk zvanus gan no jauniešiem, gan arī īstenībā zvana, gan arī izglītības iestādes, zvanīši arī sociālā dienas vairāk interesēs par šo palīdzības sniegšanu un iespējām. Un tā kā varam teikt, noteikti mums ir vairāk iespējas palīdzēt. Lielāka interese par to arī teiksim, no iedzīvotājiem un sadarbības partneriem. Un tepat laikā arī tas tiešām, kā mums tas palīdz, pirmkārt mentoriem samaksā par to, ko viņi dara. Stāsta biedrības laiks jauniešiem vadītājs. Biedrība varēs piepildīt savu ieceri, paplašināt pakalpojumu klāstu arī ārpus Bauskas. Arī vairāk pašvaldības interesējās par šī pakalpojuma iegādi. Šobrīd šo pakalpojumu iegādāsies arī Salaspils novads. Un jā, no mums kā pakalpojumu sniedzējiem un šobrīd arī mēs risinām tālāk šos jautājumus. Tātad mēs arī ar Dod 5 naudiņu palīdzēsim gan Salaspilī, gan Bauskas novadā. Kopā saziedots vairāk nekā 500 000 eiro, ko saņems kopumā 16 organizācijas, kas strādā ar problēmu jauniešiem un kam ir pieredze šajā jomā. Ziedot LV vadītājs stāsta, nauda netiek piešķirta konstantā apjomā katrai no tām, bet gan pēc vajadzības. Šis jau nav tāds paredzams par laimi. Mēs nevaram pateikt, ka tik un tik ilgi jaunieši būs. Skaidrs, ja jaunietiem radīsies problēma, tad Dod 5 mājaslapā visu organizāciju kontakti ir publicēti. Un tas nozīmē, ja jūs savā apkārtnē redzat kādu jaunietu, uzrunājat viņu un sakiet, ka palīdzība ir pieejama. Pateicoties ziedojumiem, būs iespēja palīdzēt vēl vairāk jauniešiem un samazināt rindas pēc palīdzības. Pašlaik esot spērti pirmie soļi ziedojumu pielietošanā reālajā palīdzībā un pirmās atskaites par to, cik jauniešiem un kā tieši palīdzēts gaidāms pavasarī. Vita Onstrati, Varža Pickis, Latvijas televīzija.